Un šobrīd mums studijā ir pievienojusies premjera Laimdots Straujuma. Labrīt. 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 Jā, tātad runājot par banku Citadele. Tātad 75% bankas Citadele pārdošanas akciju varētu maksāt ap 74 miljoniem eiro. Tas ir tas, ko jūs esat izteikusies. Kāda tad ir šī pārdošanas cena, ņemot vērā, ka šodien ir nolemts to paziņot? Tā kopējā pārdošanas cena, es šodien pateikšu, ļoti precīzi, tā ir 98,67 miljoni eiro. 98,67 miljoni eiro ir precīzā pārdošanas cena. Jā, bet nu, kā jau bija ziņās teikts iepriekš, ka es vakarā teicu, ir nosacījumi, par kuriem jāvienojas. Un par cik Eiropas komisija uzskata, ka investors ir labs, līdz ar to 30. Septembra gala datums ir noņemts. Jo viņi ir pārliecinājušies pēc valdības lēmuma, ka mēs ejam pareizi pēc Eiropas komisijas ieskata. Līdz ar to mums ir parādies laiks diskutēt par nosacījumiem. Kas ir šie te trīs nosacījumi, kam valdība nepiekrīt? Es nevaru atklāt to šos nosacījumus, vienkārši tāpēc, ka tie ir, man ir parakstīts konfidencialitātes to papīrs. Bet virziens ir par tālāk pārdošanas laiku. Tad finansējumi, teiksim, saņemšanas nosacījumi. Nu, tur ir tādi noteikumi, kas ir svarīgi mums. Mēs varam jau tūlīt parakstīt, jo no pircēja puses viņi ir mierā, bet mums ir vajadzīgs laiks un ir vajadzīgs arī uzturēt savas prasības. Vai līgumā ir, būs arī skaidri ierakstīts termiņš, cik ilgi akcijas nedrīkst pārdot, piemēram, vismaz nākamos 5 gadus? Baidos pa 5 gadiem mēs nepanāksim, bet tur 3. būs. Es negribu tagad šo gadus teikt, bet ir diskusija par šo laiku. Skaidrs, ka Ripplewood Holdings nodarbojas ar pērc lētāk pārdot dārgāku biznesu. Jūsuprāt, no Latvijas interešu viedokļa, cik ilgi bankai būtu jāpaliek pie jauniem īpašniekiem, lai tas būtu Latvijai maksimāli izdevīgi? Latvijai pirmkārt ir ļoti strateģiski investori šie svarīgi, jo tie ir ASV ļoti zinām pasaulē, es teikšu, pirmajā numuri finanšu tirgos. Un svarīgi ir, ka tāda lieluma investori šeit ienāk, tas nozīmē, viņi pasaka, šeit ir stabili, šeit var nākt, neskatoties uz to, kas mums notiek austrumos. Un svarīgi ir, ka šie investori nenāks ar kādām pastarpinātām kompānijām, kas arī bija viena no mūsu lūgumiem, bet viņi nāks kā paši, kā fiziskas personas, kur skaidri parādīs, kas ir labuma guvēja. Un tie ir visi ārzemju investori, Amerikas un tai to valstu investori, kas ir ļoti laba zīme. Un mums ir svarīgi, ka šie investori pēc tam, jā, arī pārdos banku, pārdot tam, kas Latvijai ir izdevīgs. Protams, Finanšu tirgus uzraudzības komiteja to kontrolēs. Un kas Latvijai būs izdevīgi? Investors, kurš varētu atbilst tādām pašām prasībām, kādas ir šobrīd ASV investoriem. Tas arī būs ierakstīts līgumā, jā? Nu, mēs dažādos veidos to rakstam, jā. Cik ilgā laikā tiks samaksāts par Citadeli? Pārdošanas process tas ir kopumā ilgs līdz nākošā gada marta beigām. Tiks samaksāts vienā maksājumā līdz marta beigām? Vienā maksājumā, jā. Vai to noseks ar Citadeles peļņu? Citadeles peļņu vispār jau tad, kad tika veikta restruktūrizācija, Citadeles peļņa valstī netiek maksāta. Tā tiek maksāta ieguldīt bankas pamatkapitālā. Tas ir nosacījums, uz kādu izveidoja Citadeles banku. Līdz ar to šeit peļņa automātiski iet Citadeles pamatkapitālā. Bet vai tomēr nebūtu godīgi, ja vismaz šā gada peļņu valsts varētu izņemt no Citadeles? Valsts nav varējis izņemt neviena gada peļņu, varējis atkārtot. Tas ir ierakstīts restruktūrizācijas noteikumos jau 2008. Gadā. Jā, runājot par vēl tēmām, kas ir saistīts arī ar Citadeles banku, izskanējis, ka viens no sešiem bankas pircējiem, eģiptiešu miljardieris Nasevs Savirs, nu pat notiesāts savā valstī, par izvairīšanos no nodokļiem iepriekš teicāt, ka bankas potenciālos pircējus ir pārbaudījuši Latvijas drošības iestādes. Vai šāda pircēja reputācija nerada draudus un iespējami zaudējumu risku Latvijai?
pircējs visus pārbauda, ne tikai Latvijas Finanšu tirgus uzraudzības komiteja, to pārbauda ERAPS visus, to pārbauda Šveices Finanšu tirgus uzraudzības komiteja, to pārbauda Lietuvas Finanšu tirgus uzraudzības komiteja, jo Citadelē ir meitas uzņēmumi gan Šveicē, gan Lietuvā. Līdz ar to visi šie četri ERAP īpaši, es nevaru teikt, ka viņiem ir fuktuks, bet viņu iestāde drošības pārbauda. Cik ilgs laiks tiek veltīts tam, lai pārbaudītu šo investoru uzticamību? Viss šī pārbaude ilgs, tāpēc arī tā gala pārdošana ir marts, jo ir nepieciešama fuktukam pārbaudīt gan naudas izcelsmes likumību katru investoru, gan katru investoru, gan visus nosacījumus, uz kādiem tiek pārdota banka. Līgums tiks parakstīts, tad, kad tiks parakstīts un tālāk šīs drošības iestādes banku uzraugi turpinās savu darbu un pateiks, vai tie ir vēlami, vai šie investori var pirkt banku. Bet kā jums izskatās konkrētais Eģipts uzņēmējs, tā tad ir notiesāts vai tas nerada uzticamības draudus? Nu, es paļaušos uz banku uzraugiem. Un tātad fakts, ziņa. Ka cilvēks ir krāpies ar nodokļiem vai izvairies no nodokļu maksāšanas, bet es nevaru apgalvot, tas netraucēs. Es nevaru apgalvot, diez vai jūs arī varat apgalvot, ka tas tā ir noticis. Man nav tās informācijas. Vai tā ir tikai ielikta tīklos informācija vai tā ir reāla informācija. Vai tas tiks pārbaudīts vai lūksiet drošības iestādes to pārbaudīt? Es vēlreiz saku, viss jau ir visas šīs trīs vismaz valstu, ja Eiropas atrodas Lielbritānijā, drošības iestādes pārbauda visus investorus. Jau, viņas to dara. Un pat labam tas arī notiek? Nu, protams. Fuktuks jau sens. Vēl runājot par citiem tematiem. Vienotības programmā minēts, ka nodrošināsiet Latvijai uzticamu sabiedrību vērstu un profesionālu iekšlietu sistēmas darbu. Ar konkrēti kādām reformām to panāksiet? Ir jau iekšlietu ministrs ir sagatavojis cilvēkresursu attīstības plānu 3 gadiem uz priekšu. Un tur ir skaidri pateikts, kā tiks palielināta alga iekšlietu sistēmā strādājošiem. Un attiecīgi, ja tiks reorganizēts, kā tiks reorganizēts. Mēs pagājušajā otrdienā valdības sēdē slēgtajā daļā gan pieņēmām lēmumu par papildus finansēm piešķiršanu drošības policijai, kas ir ļoti svarīgi ņemot vērā ģeopolitiskos situāciju. Un, protams, īpaša uzmanība tiks pievērsta arī tam, ko mēs pavasarī tikām galā spaisu, bet kaut kur pagrīdē jau ir aizgājis. Kāpēc līdz šim tas nav izdevies, šādas te reformas? Nu, mēs tagad esam vienmēr ir svarīgi, cik daudz līdzekļu ir valsts kasē. Un skaidrs, ka iekšlietu sistēma nevar turpināt strādāt ar tādu atalgojumu. Un skaidrs, ka drošības iestādes mums ir tikpat svarīgas kā armija aizsardzības sistēma. Līdz ar to ir svarīgi tagad, kad ekonomika ir uz augsmas ceļa, arī sakārtot atalgojumu sistēmu iekšlietu darbiniekiem. Vēl, protams, viens no drošības stūrakmeņiem ir enerģētiskā neatkarība. Programmā rakstīts vienotības programmā vēlties veicināt Latvijas enerģētisko neatkarību un dažādot gan gāzes, gan elektrības piegādes. Vienotībā esot pie varas atlikta gan gāzes, gan elektrības tirgus atvēršana. Ar kādiem argumentiem varat pārliecināt vēlētājus, ka tas nenotiks atkal? Tas ir pilnīgi nepareizi, ko jūs sakat. Gāzes tirgus liberalizācijas likums ir pieņemts šī gada aprīlī, kas paredz gāzes tirgus liberalizāciju no 17. Gada aprīļa. Un līdz 17. Gada aprīlim tiks izstrādāts liberalizācija, kā tiks konkrēti liberalizācija, kā tiks sadalīti mūsu tīkli, atdalīti no gāzes krātuves. Un visi liberalizācijas noteikumi tiks izstrādāti, šobrīd jau ekonomikas ministrija strādā par elektrību, divi savienojumi, kur mēs paredzam Eiropas naudu iegūt, tas ir savienojums ar Igauniju un starp savienojums, Kurzemes lokstā saucamais, Lietuva, Zviedrija savienojums un, kā jau es teicu, gāzes liberalizācijas likums, elektrības liberalizācija ir no 1. Janvāra.
tas ir pieņemts un arī ir pieņemts, vai tūlīt tiks saimā akceptēts kompensējušais likums, izstrādājot aizsargātā lietotāju koncepciju, lai cilvēki, kas ir maznodrošināti ģimenes ar bērniem, saņemtu iepriekšējos. Vienotības programmā arī teikts, ka vienotība vēlas izstrādāt augstākās izglītības finansējuma modeli, kas nodrošinās brīvu piekļuvu izglītībai, celstā kvalitāti un konkurētspēju. Nesen veikts Pasaules bankas pētījums par to, kā veikt reformas sistēmā. Bijušais izglītības ministrs Roberts Ķīlis izteicies, ka vienotība negribīgi ņem šos ieteikumus vērā. Kādas reformas vadoties no kādas starptautiskās pieredzes tad tiktu realizētas izglītībā? Nu, vispirms par profesionālu izglītību, to mēs jau nokārtojam šajā valdībā, likumu vasarā pieņēmām, kur profesionālā sistēma pāriet uz sistēmu, kāda ir Vācija Šveicē, vairāk sadarbība ar uzņēmējiem, vairāk praktiskās nodarbības par augstskolām. Nu, nezinu, Ķīla kungs grib likvidēt, acīm redzot, pusi augstskolu un uzreiz pāriet uz dažām augstskolām. Es uzskatu, ka tas jādara pakāpeniski. Mēs nevaram sacelt traci un pēc tam visu atstāt un nekas tāpat nenotiek. Tas ir jādara ļoti pakāpeniski un to arī šī koncentrācija, to arī Druvietas kundze tagad dara. Un es arī nevaru piekrist pētījumam, kur saka, ka nav vajadzīgas budžeta vietas studiju. Mana balss LV ir savākt, atgriežoties pie Citadeles, mana balss LV ir savākt 10 000 pāraksti, atbalstot iniciatīvu pret Citadeles pārdošanu. Jā. Šodien visticamāk tā tiks iesniegta saimā. Kāda redzat tālāko notikumu attīstību? Nu, tad saimā arī lems. Un, ja saima balsos, spēkši mainīs balsojumu un viedokli? Nu, tad redzēsim, ko viņi balsos. Jo tas ir saimas balsojums, tas valdība ar šo mana balss nedodarbojas. Mana balss aiziet uz saimu. Saimas komisija tiek iekasnies un saimas komisija tad izvērtē. Vēl, protams, par šo te, nu, šodienas noteikti svarīgāko aktualitāti gribam pajautāt. Teicāt, ka tātad pārdošanas process noslēgsies līdz martam. Kad tieši tiks samaksāta šī summa? Nu, es šodien to jums nevaru pateikt, bet tas ir noteikti līdz martam, jo tie datumi, kas fiksēti. Bija fiksēts 30. septembris, kas tagad ir, par cik Eiropas komisija uzskata, ka ir process pareizs. Mēs varam divas nedēļas ilgāk strādāt, un tas ir ļoti svarīgi, jo citādi tas datums spiež, un mums ir it kā jāpiekāpjas, tagad mēs varam diskutēt. Tad ir pirmais decembra beigas, kad ir jābūt pārdošanai, un tehniskā pārņemšana banka jau ir jāpārņem. Tā būs līdz marta beigām. Paldies, un līdz tam tā banka piederēs Latvijai. Līdz martam. Paldies.